Šī nedēļa glābšanas dienestam sākusies ar visai traģiskām ziņām. Pēdējās trīs dienās Latvijā notikuši 12 ugunsgrēki, kuros cieta 10 cilvēki, izglāba 8, bet 3 cilvēki gāja bojā. Visos gadījumos iemesls bija neuzmanīga rīcība ar uguni. Gruzdoša cigarete, bez uzmanības atstāts piededzis sēdiens uz plīts, degošas sveces. Pat šāda stikla traukā ielikta ir kā nosacīti droša, sveces liesmiņa var kļūt bīstami, ja mēs viņu atstājam bez uzraudzības. Un tas ir tas biežākais iemesls, kāpēc šie ugunsgrēki no svecēm izceļās. Ikdienā neatstāt bez uzraudzības sveces, izraut elektroiekārtas, ka ejam prom un arī padomāt par to. Uguns nelaimes no svecēm un pīpēšana gultā pārsvarā noteikti vien pāris kvadrātmetru platībā. Deg dīvāni, dažādas sedziņas, paliktnīši, taču telpā rodas spēcīgs sadūmojums un izdalās cilvēku veselībai ļoti kaitīgas vielas. Glābšanas dienestā vēl uzsver, daudzās mājās vislielākais apdraudējums šobrīd ir pamatīgi izkaltušie adventas vainagi. Svainagi tieši lielākā bīstamība ar Ziemassvētkiem, jo viņi jau ir izkeltuši eglītes. Uz Ziemassvētkiem visiem pārsvarā ir svaigas, viņas uz jauno gadu lielāko bīstamību dara, kad jau viņas ir izkeltušas. Tojoties svēkiem, glābēji mudina apsakot mājās esošās apsildes ierīces un dūmvadus. Lai ģimenei pulcējoties pie svētku galda vai eglītes, svinīgo brīdi pēkšņi neiztraucē nelaime. Noteikumi nosaka, ka reizi gadā ir jāiztīra dūmvads, tām krāsnīm, kas ilgdedzes krāsnīm ir, tām ir reize arī vēl sezonā. Tā kā varbūt pirms svētkiem varbūt būtu tas laiks pienācis, lai nav svētkos pārdzīvojumi, kā aizdegas tas dūmvads, varbūt tiem tad arī varbūt iztīrīt ieteiktu. Aizvien biežāk ugunsgrēki izceļas dažādu elektroierīču izsavienojumu dēļ vai nepareizi lietotu elektrības pagarinātāju dēļ. Deg rozetēs atstāti telefonu lādētāji, dažādas zemes kvalitātes lādējumās baterijas. Diemžēl šie te izsākumi, kas saistīti ar izsvienojumiem, mums pieauga. Mums dēg veļas mašīnas, pa laikam leduskapji, plītis. Plītis vairāk ir saistīts ar to, ka mēs bez uzraudzības atstājam katliņu. Glābšanas dienestā iesaka katram iegādāties un mājās piemā vietā glabāt ugundzēsības paklāju, ar kuru var ātri nodzēst, piemēram, degošu adventas vainagu vai pannā atstātu piedegušo ēdienu. Jo, ja tas pats aizdegas uz plīts, teiksim, tā eļļa, viņu arī neko citu dzēst arī nevar ar ūdeni, viņu ir kategoriski aizliegt dzēst. Tāpēc virtuvē šāds pārklājs būtu ļoti svarīgs. Ugunsgrēku statistika liecina, ka, lai gan jau 3 gadus visos mājokļos ir jābūt uzstādītam dūmu detektoram, tas tomēr tā nav. Prakse pierāda, ka dzirdot detektoru skaļo signālu, cilvēki ātrāk pamana ugunsnelaimi, līdz ar to straujāk var arī reaģēt. Laura Jansone, Reinis Žaganiņš, RTV.